Šoreiz būs mazs ieskats par Caterpillar tehniku, jo man pirms kāda laika bija iespēja paviesoties pie Caterpillar tehnikas izplatītājas CIA Vesco viņa rīkotajās CAT tehnoloģiju demo dienās. Ar CAT tehniku es iepriekš esmu strādājis, apmēram pirms 10 plus gadiem. Es esmu strādājis ar ķēžu ekskavātoru, riteņu ekskavātoru un ar universālu iekrāvēju, tāpēc man bija interesanti paskatīties, kāda ir jaunā tehnika un kādas tehnoloģijas te ir. Lūk, šeit ir CAT kompaktiekrāvēji, ar šādu es arī esmu strādājis, bet tikai divas dienas, tā bija interesanta pieredze. Šis konkrētais kompaktiekrāvējs ir aprīkots ar greidera lāpstu, kam arī ir iespējams pievienot kādu no trimbu mašīnu kontrolas sistēmā. Laiku šitais 444. Sagrāk strādāju šitādi un gribēju visu laiku šitādi te universālo iekrāvēju. Tā arī es pie viņa netiku. Reku te viņš ir. Citiem jau nāk rototilts arī, es esmu redzējis. Tas jau vispār ekselenti tad ir. Citiem ir arī automātiskā šitā strēles pārbīdīšana uz vienu un uz otru pusi. Lūk vēl kāds tehnikas operators iepazīstās ar šo universālu iekrāvēju. Jo, ja tu strādā ikdienā ar cits markas ekskavātoru, tad ir interesanti paskatīties, kā strādā hidrolika šādam universālam iekrāvējam. Bet ir arī funkcija, ka var pausu nokabināt paši. Šī sistēma ir ļoti ērta, jo daudz ir jāizmanto, pavuši priekšas vai kāds cits agregāts. Manā laikā tāds, kad es braucu pirms 10 gadiem, ka nebija tāds pasākums. Vismaz es šādu sistēmu nekur nebija manījis. Nu ko ies? Šito daudz sapnīti pastīties. Kas te viss jauns ir 10 gadu nēs? Bijis šitādā aparātā, gandrīz vai. Viss ir izmainījies, baigi. Displejiņš. Rokas bremes tāpat, kāda man bija. Strādājis 428. Bet šeit visi džojstiki. Neku jau pie sēdekļa. Stūrīt rakēno spēšu pedāles šitais. Daudz pogas savādākās vietās. Te bija pogas daudzāk. Displejs savādāks. Jā, un šitais zelta vērts ir uz priekšu un uz apakaļ. Neitrāvais braukšanai pa kādu visu laiku. Tad strādājot domāju, kāpēc tādu nevar izdomāt ātrāk. Tā visu laiku bija pie stūras jāslēdz. Priekš uz apakaļ šitā te. Tu visu dienu strādājot, tik slēdzi stūri jāgroza. Kausi jāstrādā ar kausi vienu roku, stūri jāgroza un tev jāslēgās priekš uz apakaļ. Un kas tagad nekaiš šitā te pārslēgt? Jā, labi laiki tiem, kas strādā tagad ar šitādu aparātu. Nu ko, darbinam iekšē. Sildi, kondicionieris, gaismas, tāds visāds podziņš, nekur 4x4, viss slēgt, ar te gaismas avārijas uguns, nekur ir planējamais kaus, nekur riepu pozīcijas. Te kaut ko var nobloķēt. Nu,
visvairāk man patīk šitais te dekorācijas. Braukājās uz priekšu, uz apakaļ. Šitien arī. Tāda ekstra. Mierīgi var strādāt. Dekor var pagriezties. Kārtu griezos, vā? Man bija tāds, ka te nāca kloķi ārā. Tad bija tā jāstrādā viena traktora. Kur tā gāzīte mums te? Man lika gāzīte. Var izdot, kur malais ķepas. Arī, kur atbuķēt var. Tagad strādā ķepas nolaist uz augšu uz leju. Šitā, kā vajag. Viss, protams, ir pieregulēt, kā vajag. Nadarboties par kausbīdās priekšs ārā iekšē. Tā ir laba lieta.
ugli var uzpumpēt. Šitiem katapulāriem bija gaisa sēdeklis, daudzām tehnikām nebija. Tā bija baigā ekstra. Pirms 10 gadiem tik viegli, ka brauc pa pilsētu, pa bedrēm, tik forši. Amortizē viņš. Tā. Viss tāds lādīts. Tur aizslēg lādīt vēl. Es gan daudz, tu varēju kaut ko salikt iekšā. Logus var attaisīt. Aizmugurējais logs taisās. Kuguņa augšā. Priekšējais logs arī var attaisīt. Forši, forši. Šitie teki ir tik labi izdomāti. Būtu manā laikā tādi. Cits strādāšana būtu. Tā. Pagriežams un kā plaukā. Mēlīt, man te liekas, tad viss savādāk. Tāda pati bija tā. Tikai atliek usist. Labs, labs. Man patīk šitais. Tāds vēl 300 ar rotoriņu. Es esmu strādājis 313 katapulāru, tādu riteņu ekskavatoru. Sāniņa, interesanti viss. Atteicās vaļā. Kamera. Ķepas. Daudziem arī nav ķepas. Ir tikai lāpst. Trīsdaļīgā strēle. Ekskavātoram, ar kuru es iepriekš strādāju, bija divdaļīga strēle, tāpēc pilsētas apstākļos bija brīžiem apgrūtinoši strādāšana. Ar šādu trīsdaļīgo strēlu strādāšana ir foršāka un produktīvāka. Šitais slotiņi interesanti. Tīra uzreiz abas logas, nav atsevišķi slotiņi. Tie sagaid. Lietas līst, visi slīst, svīst logi ciet. Nekas tūrīt forši maziņi. Lāpstai. Tātad saslēgt ķepā lāpstai, kā jau visiem. Joystick atkal rotatilti, jo rotatilts ir. Ir tāds, jā, salons. Arī kastīti. Kaut ko novilkt, kaut ko.
Te, kur augšā ir. Man jau patīk, ka visur kaut ko var nolikt, ielikt. Drošinātāji. Tas pakarmais. Neko ar jumtu aiztaisīt cietas. Forši. Logu tīrītājs. Arakri. Logu tīrītājs forši. Displejs forši liels. Kaut kur tūliņ piestiprināšos. Nesanāks rotoru pagrozīt, kaut kas tur nav saslēgts. Tādā ziņā forši ērti strādāt. Displejs man patīk forši liels. Forši pārredzēt var. Pamēģināciju. Kabīna pietiekami liela. Jāpamēģināts 320. Tas man ir visvairāk interesē šitini pasākumā.